Es esmu sunīts, bojas kupēs. Malīš, ka tu esi. Nav reku bļot, būs pīlas. Es domā, ka pīpar kūk. Cukar. Vēšis. Kas te ir? Labi, tā. Oi? Kundzei, man te jums jāuztienā. Kur ir tā? Kur ir pipars? Nē, kundzei kaut ko. Suņģu atsnākumis, jā. Paldies, kundzei. Paldies. Paldies jums. Lai jums laimīgs gads ir. Paldies. Yeah. Droši.